Re, viss ēters ir te! Un jau vēstījām, ka līdz ar prasību vakcinēties, lai varētu strādāt, dramatiski pieaudzis izsniegto slimības lapu skaits. Tā, piemēram, A slimības lapas apmaksā darba devējs, un to skaits novembra divās nedēļās bijis gandrīz 8 reizes lielāks nekā visā oktobrī. Arī B lapu skaits ir gandrīz dubultojies. Darba devējs steidz apstrīdēt slimības lapu pamatotību, bet cik raiti soks iesnieguma izskatīšana? Veselības inspekcijā Latvijas televīzijā skaidro, ka katru slimības lapu vērtē ārsti eksperti un ārsti inspektori, kuriem ir jāpārzina attiecīgie likumi. Daudz speciālistu trūkstot, līdz ar to jārēķinās, ka atbildes varētu kavēties. Tas nav process, kur tu paskaties ambulatorijā kartē un uzraksti. Tas tomēr ir jāizanalizē, ne tikai ieraksti, bet arī izmeklējumi un jāsaprot, vai ir pamatot vai nē. Nu, ja šie tempi tiek aug, tā kā tas ir līdz šim, ja mēs gada laikā 2000. Gadā izskatījām gadā par darba nespējas lapām 360 gadījumus, 19. Gadā 349, jā, tad tagad jau mums ir pārpa 700 nepilnu mēnešu laikā, līdz ar to mēs plānojam nu, maksimums līdz 4 mēnešiem to izskatīt. 4 mēnešu laikā, jo mums nāk arī vēl citi iesniegumi, kas ir paralēli jāskata. Un arī tās darba nespējas labs, ko mums sūta tiesības sargājušās iestādes un citas iestādes. Arī tas vēl paralēli ir jādara. Vai šāds gaidīšanas laiks ir samērīgs un kā risināt veselības inspekcijas pārslodzi, plašāk šo tematu analizēsim šokar panorāmā.